Šodien tiesu atlika, tāpēc, ka nav viena tiesneša, tā ka tiesa ir pārcelta uz nākamo trešdienu, 9. Februāru. Tas, ka vēl uz nedēļu atteikt, ir tāpēc izskatīšana labi slikti, ir jums tā. Nu, atteicībā pret mani, nu, tā lieta jau savu mērķi ir sasniegusi. Man ir uzcelta apsūdzība un acīm redzot, tad prokurors turpinās vajāšanu līdz pēdējai instancei. Man kā politiķi, protams, tas ir kaitējums. Kā krimināla procesa ietekmē jūs ikdienas darbu domē? Ikdienas darbā? Nu, es nedomāju, ka tā ikdienas darbā jau nedomā visu laiku par procesu. Par procesu varu pateikt to, ka tas ir manu politisko sancisinšu iniciēts. Nu, arī lietas virzība līdz tiesai nu, ne īpaši liecina par tādu par neieinteresētību palīdzēt kādiem maniem politiskiem pretiniekiem. Par to liecina vairāki fakti. Viens ir lietas materiāli liecina par to, ka deputāta Varabjova ir pieprasījis kukulu un par to nav pat ierosināts krimināla procesa. Un kāpēc Varabjova tiek pasaudzēta? Jūlijā tika nopludināti lietas materiāli presai. Arī nav ierosināts process, nav izmeklēts kas to ir izdarījis. Ja atmenties septembrī, kur prokurors prasīja man piemērot papildus drošības līdzekli, pamatojoties arī uz deputātas Blaujas iesniegumu, kur viņa uztraucās par to, ka viņa var zaudēt komitejas vadītāju amatu, nu, kāpēc prokurors uztrauc kādu politisko amatu ieņems vai neieņems Blauju Jūrmalas domē. Tā kā nu, šie neatbildētie jautājumi, protams, No tiem var izdarīt dažādas secinājumus. Tā kā man ir cerība to, ka izskatot šo lietu pēc būtības, tad viss patiesība nāks gaismā.